Sākoties vasarai, arvien vairāk cilvēku izvēlas savu brīvo laiku pavadīt aktīvi. Saulkrastiešiem nu ir pieejams atjaunotais Zvejnieciemes stadions, kas ticis plānots kā galvenā novada āresporta būve un kalpos ne tikai blakus esošās Zvejnieciemes vidusskolas vajadzībām, bet paplašinās Saulkrastu novada iedzīvotāju sportošanas iespējas. Liels prieks, ka arī Zvejnieciemā tagad ir jauns stadions, kur var jaunieši pavadīt savu brīvo laiku, gan treniņos, gan arī tā brīvajā laikā skateparkā un arvien vairāk nodarboties ar sportiskām aktivitātēm. Zvejnieciemes stadiona rekonstrukcijas projekta ietveros tikušas atjaunot stadiona tribīnes, futbola laukums aprīkots ar mākslīgā zālāja segumu, atjaunot vieglietīkas sektoru un skrējceļš apkārt stadionam, kā arī izveidot 2 pludmales volejbola laukumi. Kā vienu no pirmajiem atjaunotajā stadionā treniņu aizvadīja futbola kluba Supernova Saulkrasta jaunie futbolisti. Kā tev patīk šis lielais stadions? Kā tas atšķirās no iepriekš, kā jūs trenējāties? Iepriekš, kad trenējāmies, bija jābūt uzmanīgiem, kad bija smiltis, uz laukuma bija smiltis, tagad var mierīgi spēlēt futbolu un ir lielāks laukums. Un, vieglāk ir visu izdarīt, jo te ir visi laukuma vidus, centrs, auti, stūri, viss ir tā kā vajag. Iepriekšējos 2 gadus futbola klubs savas treniņus aizvedīja sporta centrā, kur trenējās vairāk iekštelpās, jo laukumā pie sporta centra bija ļoti nepiemēroti apstākļi – bedres, smiltis, kuras lietainā dienā kļuva par dubļiem. Futbola klubs Supernova Saulkrasta ir viens no pirmajiem, kur jau iesnieguši savu treniņu grafiku atjaunotā stadiona izmantošanai. Ļoti labs stadions, ļoti labi apstākļi. Salīdzinot ar pagājušu gadu, kad vispār nevarēja nekā patrenēties. Laukums bija ļoti slikta stāvoklī. Bērni gāja uz treniņiem bez jebkāda gara stāvokļa. Es nevarēju sagatavoties kārtīgi treniņiem, jo nebija ne vārtus, ne ceļiņa, kur paskriet, ne kaut kādus apzīmējumus. Tagad vienkārši jūs varat paskatīties vienkārši ideāli. Atnācu uz treniņu, vienkārši dabūju baudu no tā. Un, ja paskatīties pat uz bērniem, viņi arī priecīgi skraidā visapkārt un kārtīgi dara uzdevumus. Vienkārši ideāls. Paredzēts, ka Zvejnieciemes stadions nākotnē dos iespēju rīkot gan dažādas vietēji, gan arī Latvijas mēroga sporta sacensības. Futbola klubam Supernova jau ir pirmie nākotnes plāni saistībā ar Vidzemes čempionātu futbolā. Futbola federācija, Latvijas futbola federācijas Vidzemes reģionu runājam par sadarbību, lai varētu Vidzemes posmus rīkot mazajiem. Es domāju, ka augusta beigās vismaz pa vienam posmam katrā vecuma grupā jau Saulkrastā